Pagājušā gada aprīlī sava valsts prezidenta amata pilnvaru termiņa pēdējos mēnešos Egils Levits saimai iesniedza grozījumus partiju finansēšanas likumā, kas viņa skatījumā veicinātu partiju attīstību un noturību. Levita piedāvātais grozījums bija ļoti īss. Papildināt likumu ar vienu teikumu. Tā būtība, vismaz 30% no attiecīgajā gadā izterētā valsts budžeta finansējuma partijai jāizlieto darbības satriskajai nodrošināšanai, piemēram, pētījumiem un konferencēm. Latvijas televīzijas nupat apkopotā informācija liecina, ka šobrīd šādu slieksni nesasniegtu neviena partija. Iespējams, tas arī ir iemesls, kāpēc šie grozījumi līdz šim krāja putekļus Saeimas valsts pārvaldes komisijas atvilktnē. Tomēr partiju finanšu uzraugs Knab uzskata, ka šis būtu īstais laiks pieķerties valsts budžeta finansējuma sistēmai, lai vita grozījumus ņemot par pamatu diskusijai. Vismaz jābūt minimālajam slieksnim. Viņš var būt, protams, kaut kāds arī samērīgs, tie var būt 20%, bet 30% arī ir pietiekoši labs slieksnis, lai mūsuprāt uzlabot varbūt kvalitāti tam, kā partijas tērē valsts budžeta finansēm. Mūsuprāt, no sabiedrības puses būtu liederīgi, ja sabiedrība redzētu detalizētāku atšifrējumu šiem valsts budžeta finansēm tēriņam. Knab arī piekrīt, ka būtu jāuzsver pienākums partijai publicēt ziņas par pakalpojumu sniedzējiem un līgumu summām. Iespējams, varētu diskutēt arī par procesu, kā tie tiek meklēti. Jo atšķirībā no valsts uzņēmumiem un iestādēm, nodokļu maksātāju finansētās partijas no valsts nākušās naudas tālākos saņēmējus var izvēlēties ļoti brīvi. Laikā, kad Saeimas atbildīgā komisija grozījumus saņēma, to vadīja Daiga Mieriņa, tagadējā Saeimas priekšsēdētāja. Neilgi pēc tam Latvijas politikā bija iestājies darbus mēnešus ilgs spriedzes periods. Prezidenta vēlēšanas, runas par koalīcijas paplašināšanu, tad premjera Krišņāņa Kariņa demisija un jaunas valdības veidošana nu jau Evikas Siliņas vadībā. Pirms gada komisiju sāka vadīt pie frakcijām nepiederošais, bet koalīciju atbalstošais Oļegs Burovs. Viņš atzīst. Līdz šim partiju finansēšanas sistēma nebija komisijas prioritāte un arī frakcijas līdz šim nebija pozicionējušās. Lai neorganizētu tā saucamo, no es atmanu spratu vētro komisijas sēdes laika, es patiešām plānoju sasaukt tādu darba grupu ar profesionāliem, tā ir skaita, jā, protams, Knap un Delna un Providus, lai apmainīties ar viedokliem. Ja runāt par konkrētiem termiņiem bez tukšiem soliem, es droši vien to izdarīšu tikai pēc tam, kad būs pieņemts budžets 4. Decembrī. Tad pirms Ziemassvētkiem mēs to sāksim darīt, bet šobrīd tāda apspriedes forma, un ja mēs virzam formējas kaut kāds viedoklis, tad, protams, viennozīmīgi skatam komisijas sēde un tad pieņemsim vai ar balsojumu, vai pēc konsensusa principa lēmumu, vai mēs mirzam tālāk vai nē. Pa to laiku vajadzētu nomērīt Saeimas temperatūru attiecībā uz šiem grozījumiem, saka Burovs, uzsverot, viņš pats personīgi nav ieinteresēts kaut ko bremzēt, jo viņa vadītā gods kalpot Rīgai, kā reģionālā partija, kas Saeimas vēlēšanās nestartē, valsts finansējumu nesaņem vispār. Lai gan tieši par Levita piedāvāto risinājumu lielas sajūsmas nav, grozījumus partiju finansēšanas sistēmā tagad sola atbalstīt de facto aptaujāto Saeimas frakciju vadītāju vairākums. Es personīgi uzskatu, ka tā sadaļa, kur vēl vairāk kaut ko ļoti tā birokrātiski ierobežojot pa procentiem, kas, ko un kā, nebūtu labi. Es domāju, tajā brīdī, ja būs lielāka atklātība, tieši tad arī paši vēlētāji varēs novērtēt, vai viņa atbalstītā partija, viņuprāt, šos līdzekļus tērē pareizi vai nepareizi. Jautājumā par partiju finansējumu, protams, tur ir lietas, kas ir jālabo un kas ir jānovērš. Un droši vien, ka uz nākamo Saeimas sasaukumu, tad šī sasaukuma laikā tas ir jāpaspēj izdarīt. Svarīgākais atrast ir jēdzīgu, vienkāršu risinājumu, kā padarīt to atklātu. Lai visi zina, mēs noslēdzam līgumu ar to un to, tādam pasākumam. Mums tur notiek partijas domas sēde, kongress, tur ir telpa noma, projektors, kafijas pauze, vai ir iekšā vai nav iekšā. Nu, tam būtu visam jābūt skaidri. Vēš redzam, ko mēs slēdzam līgumu kā minimums. Vai mēs neslēdzam līgumu tur ar brālēniem, māsīcām, vai ar sievām, vai ar vīriem, vai ar ko. Nu. Man šķiet, ka Nacionāla apvienība ir par saviem tērņiem gan atklāt atbildējusi, un līdz ar to nu, mēs nesaskatām šajā jautājumā problēmu. Mēs esam gatavi diskusijai par šo jautājumu, tad, kad tas komisijas darba kārtībā būs, protams, jā, arī par šiem jautājumiem mēs varam mēģināt paust. Kā es teicu, noteikti mēs arī saskatām, ka uzlabojumi iespējas ir šajā likumā. Lielāka atklātība ir nozīmīga un attiecībā uz to, vai mēs atbalstām vai ne, mēs jau šodien minimāli pieņēmām 4 jauniešu grupas katru mēnesi šeit parlamentā, ja un tērējam tam naudu, mums nav žēl. Mēs pilnīgi piekritam, pilnīgi atbalstam un manā skatījumā negribam samelot, bet mēs jau esam kaut kur 20-25% pāri katru gadu pār šāda veida izdevumiem. Līdz ar to mēs jau to darām. Es domāju, ka tā caurredzamība ir jābūt lielākai. Mēs progresīvajos primāri, protams, šo jautājumu šobrīd risinām ar to, ka mēs paļaujamies to, ka biedri kontrolēs to, kā valda un to, kā birojas
attiecīgos budžeta līdzekļus izlieto. Mēs vadāmies pēc tā, ka biedriem ir jābūt pieejai šāda veida informācijai, un attiecīgi viņiem tāda arī ir. Kopumā attiecīgi vai žurnālistiem, neatkarīgām institūcijām vajadzētu būt šādai iespējai pilnībā to atbalstītu. Viskritiskākais ir Ainārs Šlesers, kura vadītāja partija Latvijai pirmajā vietā no saimā ievēlētiem spēkiem šobrīd no budžeta pienākas vismazāk – ap 500 000 eiro gadā. Lai partijas atskaitās vēlētājiem, ja viņas pārkāpē likumu, tad viņas vajag sodīt. Tas, kas mani satrauc, ka mēs aizņemamies 2 miljardus katru gadu. Vislielāko finansējumu no valsts budžeta šobrīd saņem jaunā vienotība. Šogad un arī nākamgad tie ir 1,12 miljonu eiro gadā. Apvienības valdes priekšsēdētāja kopš vasaras ir premjerministra Evika Siliņa. Viņa saka, ka diskusija par budžeta finansējumu partijām jānotiek Saeimā, un viņa pret to neiebilst. Tomēr nojaušams, ka stingrāki ierobežojumi partijām premjerē nešķiet viennozīmīgi atbalstāmi. Mēs pēdējā laikā arvien vairāk runājam par to, ka ir mazāk jāveic tādi administratīvi, birokrātiski šķēršļi, ir vairāk jādod arī brīvību uzņēmumiem. Nu, tāpat es domāju, noteikti būtu jāuzklausa arī, tad, ko domā vispār biedri, pašas politiskās partijas, kā viņas redz, kā šāds finansējums tiek izlietots, jo, protams, knābu viedoklis noteikti būtu jāņem vērā, bet viņi nav finansējuma lietotāji, viņi nav tie, kas praktiski saskarās ar to, kādā veidā partijas ir tērējuši šo budžetu, kur viņas to izlieto. Te gan jāpiebilst, ka detalizēti saprast, kā jaunā vienotība, līdzīgi kā citas partijas 2023. Gadā tērējusi tai piešķirto naudu, no tās publiski pieejamā gada pārskata sabiedrība nemaz nevar.